Re! Viss ēters ir te! Telnieka Ivara Miķelsona darbi vienmēr uzrunā ar cilvēka ķermenim raksturīgu formas plastiku. Arī tie, kas skatām šeit, galerijā istaba, liecina par to pašu. Tikai šoreiz tie ir piestiprināti pie koka plāksnēm un izstādes nosaukumā aicina. Pieskaries man! To saka durvju rokturi. Man ļoti sen jau patīk vērot durvis, dažādas sevišķi vecākas un ļoti vecas. Tad es aizdomājos, kas ar viņām, ko viņas ir leidušas iekšā un kas viņas ir vēras vaļā vai ciet. Un tur nāk līdz arī šie rokturi. Šī ir viena no retajām ekspozīcijām, kurā apmeklētāji var ne tikai aplūkot mākslu, bet arī tai pieskarties. To pat būtu vēlams izdarīt. Turklāt, kā liecina pirmo izstādes apmeklētāju iespaidi, šie darbi rosina arī iztēli. Nu, tā man ir tuvāk, tāpēc, ka viņi ir no priekšpuses. Ja? Tās sievietes ir no aizmugures. Man arī patīk no aizmugures, bet viņi uzrunās pilktāk, vizuāli kaut vai. Mēs arī ikdienā daudz kam pieskaramies, bet neaizdomājamies par to, kā mēs pieskaramies, vai mums tas patīk vai nepatīk. Un sevišķi mūsdienās, kā jau es arī esmu teicis, kad ir šis izsalkums pēc pieskaršanās pēdējā laikā, un cerams, ka tagad tas viss uzlabosies un cilvēki drošāk pieskārsies. Atcerēsies, ka viņi pieskārsies arī agrāk. Māksla ar taktilajiem objektiem Miķelsonam nav jaunums. Pašlaik notiek darbs pie brīvības pieminekļa modeļa, kas, domājams, atradīsies netālu no oriģināla un kuru ar pirkstiem varēs aplūkot vairadzīgi cilvēki. Savukārt durvis uz iztēles pasauli galerijā istaba varēs atvērt līdz 27. maijam. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.